Tikšanās laikā liela uzmanība tika veltīta gaidāmajai nodokļu reformai. Arotbiedrības savienība satraukusies iecerētā nodokļu reforma, kuras mērķis ir veicināt Latvijas uzņēmumu konkurētspēju, notiks uz darba ņēmēju rēķina. No mūsu viedokļa pats svarīgākais ir tomēr skatīties objektīvi situāciju Lietuvā un Igaunijā un ar datiem analizēt to un parādīt, ka konkurētspēja mūsu uzņēmumiem nav sliktāka kā Lietuvai un Igaunijai. Bija arī tādas plašākas lietas, plašāki jautājumi, par ko runājām, par nodokļu reformu, bet tie ir jautājumi, kurus, protams, būs jārisina Saeimai un valdībai nodokļu darba grupas ietvaros un pēc tam, protams, likumdošanas procesā. Vairāk nekā pusotru stundu ilgajā sarunā ar nozaru arotbiedrībām prezidentam nācās uzklausīt gan skolotāju bažas par jauno algu finansēšanas modeli un līdz šim neizpildītajiem solījumiem, gan mediķu sūdzības par joprojām nepietiekamu finansējumu. Mediķu arotbiedrība sarēķinājusi, ka pat neskatoties uz šī gada budžetā piešķirtajiem papildu miljoniem, veselības finansējums sarucis gan proporcionāli no iekšzemes koprodukta, gan no valdības kopējiem izdevumiem. Viņš bija izbrīnīts, jo tādu veidu informāciju viņš dzirdēja pirmo reizi, bet mēs ar konkrētiem skaitļiem, kas bija sagatavoti, spējām pierādīt, ka tā patiešām ir, un tad viņš atzina, ka šis ir jautājums, kam jāpievērš nopietni uzmanību, tas, protams, priecē. Prezidents arī teica, būs tikšanās gan ar ministri, gan arī ar pašvaldību pārstāvjiem, ja, un šie jautājumi tiks runāti gan par streika vienošanās izpildi, gan arī par skoltīklu optimizāciju, un kad nedrīkst ciest no tāda nozarē strādājošais. Savukārt iekšlietu darbinieku arotbiedrība izteica prasību atcelt aizliegumu streikot policistiem, ugunsdzēsējiem, robežsargiem un cietumsargiem. Bet šādus likuma grozījumus gan prezidents neatbalstītu. Tiksim, tā bieži saskaramies, ka kaut kādās atsevišķās situācijās netiek pildīti solīmi, un streiks ir viens no risinājumiem, protams, tas ir galējais risinājums, bet tomēr tas varētu būt kā instruments, ko varētu izmantot demokrātiskā sabiedrībā. Es šobrīd nevaru atbalstīt to, ka iekšlietu sistēmas darbiniekiem būtu iespēja streikot, ņemot vērā to, ka mēs faktiski atrodamies, es teiktu, godīgi hibrīdi kara apstākļos. Vienlaiks prezidents sola ar iekšlietu izglītības un veselības ministriem pārunāt arotbiedrību izklāstītās prasības un mudināt politiķus gan meklēt risinājumus, gan stiprināt sociālo dialogu ar strādājošajiem. Ģirds Zvirbulis, Olas Peršavics, Latvijas televīzija.